Mēs esam Rojā, viesnīca Mare, kur atrodas Rojas centrā. Viesnīca Mare savu darbību ir uzsākusi 2006. gada 1. jūnijā. Strādājam jau 6. gadu. Ar visām izrietošām sekām esam noturējušies, jo viesnīca ir drošās rokās. Pārsvarā esmu pieslēgusies es pati. Un man patīk tas, ko es daru. Klientiem pirmkārt piedāvāju ērtas naktsmītnes apmešanās vietu. Un šogad tikko arī ar visu ēdināšanu, kas izriet tālāk no banketiem, jubilejām, gadskārtu svinībām, teritoriju, telpas, arī banketus pirtstelpās. Jārēķinās ir ar numuriņu, cenu numuriņā apmesties vienai personai vai divām personām. Tad ir ar brokastīm, kas iekļauts numuriņā. Un, ja nevēlās, ir atsevišķs brokastu piedāvājums. Un banketiem ir piedāvājums izstrādāts trīs veidu, kas ir kāzām, jubilejām, bērgu gadījumiem, un tās viss cenas ir runājams, ko jūs vēlaties uz galda redzēt, vai klasiskos trīs veidu piedāvājumus, vai jau ruletītes, vai jau kādas zivju atlasītas lietas, vai, teiksim, konditorijas spec pasūtījumiņus, jo konditorijas lietas es arī pati gatavoju. Viesnīcā Mare tagad ir atvērējis restorāns bārs, āra bārs un estrādīte. Mēs piedāvājam brokastas pusdienas, mums ir arī banketi, un vasarā spēlē dzīvā mūzika estrādītē. Sākoties rudenim, mūsu telpās notiek muzikālie vakari ar dzīvo mūziku, dīdžeju un karaoke. Sīkāka informācija mājaslapā www.hotelmare.lv. Laipni gaidīti viesnīcā Mare Rojā!